Ceturtdienas rupors skaļāk un plašāk par īpašo un dienišķo. Par to, ko tu vēl nezini. Labdien, Radio 1 ētrā izskan raidījums Ceturtdienas rupors. Kā vienmēr esam klāt ar ko jaunu un interesantu, šajā gadījumā stāstīsim jums par Mītava Open 2011 atklāto amatieru čempionātu mini futbolā. Kur Mītava, tur arī prāta vētra. Tieši tādēļ sveicu mūsu rādījumā Māri Mihalsonu. Sveiks, Māri! Jā, čau visiem! Tātad Mītava Open noteikti ir cieša saistība ar Mītava salu. Savukārt šīs salas man viennozīmīgi saistās ar prāta vētru un precīzāk ar Jāni Jubaltu. Vai vari nedaudz pastāstīt klausītājiem tādu īsu priekšvēsturi tam, kā tad prāta vētrai radās šī vēlme izpausties arī ar savu alus zīmolu izveidi? Nu, viss ir pilnīgi precīzi pastāstīts. Tas bija gadi, nu jau kādi 4, man liekas, atpakaļ. Faktiski ir tā, ka Jānim Jubaltam ir tēvs, Modris. Modrim savukārt ir tāda kladīte, kur viņš ir gadu gaitā apkopojis gan vīna receptes, alus receptes un tik pa brīdim kaut ko arī mājas kārtībā. Izveidojis, uztaisījis garšīgu, kaut kādā veidā pie Jubalta Jāņa nonāca šī kladīte. Nu, ieraudzījām, ka ir šis alus, nu, un radās doma paprovēt. Tad mums draugos ar cilvēkiem no Cēsvalus parādījām, paskatījāmies. Beigās sanāca pilnīgi, absolūti garšīgs brūvējums. Nu, un tad vēl tālāk runājot, jau sanāca, ka ir iespēja tādu arī ražot pat Cēsvalus rūpnīcā. Nu, galvenā lieta bija, protams, ka tā maluma ir jāgaršo mums pašiem, prāta vērtē, respektīvi. Nu, radīt alu, kas garšo pašiem. Nu, tālāk tas aizgāja jau tādā rūpnieciskā jau procesā. Un jā, Mītava Open, tā ir pilnīgi absolūta taisnība. Tā ir saistība ar Mītavu salu, jo Mītava salus savukārt ir pasākuma organizētājs, mini futbola čempionāta organizētājs un arī balvu fonda, tās kā sniedzējs. Tur arī visa saistība. Cik es zinu, balvu fonds, tad ir 3000 latu. Jā, 3000 latu. Tas sadalās tā, ka pirmā vieta čempionāta noslēgumā saņem 1500, pēc tam otrā vieta 1000 un trešā vieta 500. Un tā izskatās balvu fonds, plus vēl ir šogad ļoti labs atbalstītājs sports 2000 veikals. Visā Latvijā ir no viņa puses vēl ir dāvanu kartes, plus vēl Adidas bumbas. Nu, var sakot, gandarījums ir liels beigās uzspēlēt. Bez tā, ka tu vienkārši spēlē futbolu ar saviem draugiem, tad vēl arī ja gadījumā tev ļoti pavēcās, tad tu esi arī starp trim labākajām komandām un vēl tev apdāvina, kas vispār, manuprāt, ir lieliski. Tad mums ir skaidrs, kā tapa doma par Mītava salus izveidi. Savukārt, kā jūs nokļuvāt pie šīs domas, ka jums ir jāveido mini futbola amatieru čempionāts? Doma bija arī ļoti tāda loģiska, nekas nebija nekur gaisā tāds, nu, pagrābt. Paši spēlējam futbolu, pilnīgi visi. Nu, tādā veidā, ka, nu, piemēram, tur divreiz nedēļā aiziet uz kādu zāli. Vasarā vairāk pa āru, rudens, ziemas, pavasara laikā, tad tur vairāk īrē kaut kādu zāles un ar draugiem spēlē futbolu. Un zinot to, ka tie futbola spēlētāji visā Latvijā ir ļoti daudz, nu, respektīvi, ne profesionāli cilvēki, bet cilvēki, kas vienkārši sporto, tad arī radās tā doma, kad, nu, redz, vienā zālē kaut kur, piemēram, nezinu, Rīgas malā kaut kas spēlē un citā paralēli zālē spēlē arī kādi forši džeki futbolu, nu, tad varbūt, kad jums ir, kur ir iespēja, mēs organizējam turnīru, nāciet un parādiet, varbūt, kad viens no jums ir stiprāks. Ņemot šo plašāk visu, arī ir tā doma, kad amatieri no visas Latvijas lūdzu, jums ir iespēja, brauciet, sacentieties un tad jau redzēs, kas tur sanāk. Un galvenais uzsvers, ka šie visi ir amatieri. Jā, tieši to es arī vēlējos uzsvērt. Mītava Open ir amatieru čempionāts, tātad nekādu profesionāļu. Tomēr vai ir bijuši cilvēki, kas mēģina piedalīties Mītava Open, lai gan jau ir piedalījušies Latvijas vai citu valstu virslīgās? Jā, nu ir bijis, šisais jau ir Mītava Open trešais gads, ja nemaldos. Nu, it kā tas reglaments pilnīgi visām komandām, viņš ir izlasāms un viņš ir pilnīgi un noteikti skaidrs un jāievēro. Un reglaments parāda to, ka nekādā gadījumā profesionāļi, kas ir spēlējuši augstākajās līgās, jebkuras valsts, bet es vairs neatceros, līdz kuram gadam, un plus vēl arī pirmās līgas ietvaros nevar būt spēlējuši. Ir bijuši šādi gadījumi, kad kāds mēģina izšmaukt, bet mums ir ļoti kompetenti tiesneši no Latvijas futbola federācijas, tāds Mareks ir. Viņam ir pieejami savukārt augstāko un pirmo līgu dati, kur ir pilnīgi izlasāms, kurš no jauniešiem vai vīriešiem ir kādreiz piedalījies šajās līgās, un tad arī nu, protams, kad sākumā komanda piesakās, tam Mareks iziet cauri visiem sarakstiem, secina ir vai nav kāds
kurš grib iešmalkt ar ļoti labām futbola zināšanām un prasmēm, un tad arī viss tur parādās. Sākumā bija vairāk tādi, nu tiesa, viņi nebija ļoti daudz tādi gadījumi, bet ja gadījumā atklājās pat pēc spēles, un tāds arī ir bijis piemērs, kad pēc spēles atklājās, ka kāds no džekiem kaut kur iešmalkt, tad tiek diskvalificēts pilnīgi visa komanda, pat ja viņi ir pirmā vietā palikuši posmā, nu tā kā tam nav jēgas, un tagad jau trešo gadu spēlējot, man liekas, ka puiši arī noteikti to ievēro. Tad nav ne mazākā iemesla vispār šmaukties, jo tas noteikti tiks pieķerts. Tas noteikti tiks pieķerts, un iemesla šmaukties vienkārši, man liekas, nav tīri psiholoģiski, jo tiešām šis ir amatieru pasākums. Nu, ir arī bez tam Latvijā ļoti daudz komandas, kurās var uzspēlēt profesionāli, tā kā viņiem ir citi turnīri, tā kā šis viss ir amatieriem. Reglamentā ir arī minēts, ka čempionātā ir atļauts piedalīties tikai vīriešu komandām. Vai sieviešu komandas nav mēģinājusi kaut kā protestēt vai cīnīties par šo iespēju piedalīties? Šim jautājumam ir absolūti vienkāršs skaidrojums, jo mēs, nu, sākumā, kad mēs sākām domāt par šo čempionātu turnīru, domājam, nu kā būs, nu varbūt, kad jauktās komandas. Bet pieredze rāda to, ka, piemēram, ja komandā trāpās kāda meitene vai vairākas meitenes un pretī būs komanda, kurā ir tikai puiši, agri vai vēlu, gribi vai negribi, sanāks kaut kāds liekas, es nezinu, nu var vai traumas, vai vienkārši kāds kriesi meitenei visu, un tad tur kaut kā, zin, kāds cīņas karstumā var visādi sanākt. Nu, tāpēc arī vienkārši tika izdomāts, ka, nu labi, šoreiz kaut kā, diemžēl, nāksies atdalīt meitenes, jo, nu, tad arī cīnās viens pret vienu puisis ar puisi, tur komanda ar komandu. Nu, tāpēc, nu, absolūti vienkārši izskaidrojums. Bet vai nav bijušas sieviešu komandas tieši, kas mēģina piedalīties Meet of Open? Nu, patreiz nav bijušas, nē, nav bijušas. Ā, plus vēl bija tāda lieta, ka, piemēram, ja reglaments paredzētu, ka komanda ir jauktā un viņā noteikti ir jābūt kādai meitenei, tad, nu, diemžēl nesavāktos komandas, kurā ir katrā kaut viena meitene. Čempionāta posmi ir iedalīti pēc reģionu principa, tātad 5 reģioni, 5 posmi, kā ir vai katra komanda var izvēlēties, kurā čempionāta posmā piedalīties attiecībā pret reģionu, vai arī tas, piemēram, ir atkarīgs kaut kā no dzīves vietas, no atrašanās vietas? Nav vispār ierobežojumu. Pat ja, piemēram, posms ir noticis Liepājā, un Prēļu komanda ir atbraukusi uz Liepāju, un, diemžēl, piemēram, netiek tajā trīniekā, ja? Viņi noteikti var braukt uz Kuldīgas posmu, vai pēc tam uz Bauskas, vai pēc tam uz Ainažu, vai no kurā brīdī notiek posms. Nav absolūti nekāda ierobežojuma. Parasti ierobežojums, protams, kad ir dzīves vieta, bet, piemēram, ir ļoti labs piemērs, un tas ir Liepājas gala komandas, tāda komanda Nīca, piemēram, ir. Viņi, man liekas, spēlē nu jau trešo gadu, nu viss gads ir piedalījušies, un viņi netiek vienā posmā, tad viņi brauc, piemēram, nu ļoti tālu pat brauc un spēlē un piedalās. Es nezinu, cikos viņi ceļās no rīta, jo jābūt ir apmēram uz pusdesmitiem vēlākais stadionā. Bet ierobežojumi nav, kur gribat izvēlties vietu, kur ir brīvāks, un tad arī. Un kā kopumā ir ar atsaucības, kura reģiona posmu ir pieteicis vislielākais komandu skaits? Nu, patreiz bija tā, ka pirmais posms notika Bauskā, un Bauskā bija pilnīgi pilns posms komandas skaits ziņā, respektīvi drīz būt 32 komandas, tik arī tika pieteikušās. Bija tā, ka viena komanda laikam netika, neatbrauca, es nezinu, kas viņiem bija noticis, bet 31 arī spēlēja. Pēc tam bija posms Kuldīgā, kurā bija 28 komandas, nu un rītā ir Ainažos. Es patreiz nezinu, cik tur ir komandas pieteikušās, bet nu, tas ir jāskatās meetofopen.lv lapā, tur arī var ļoti labi, man liekas, visu izlasīt. Pilnīgi viss iespējas, ja kāds mums dzird un ļoti grib pēlēt vēl ar savu komandu, noteikti apskatieties meetofopen.lv un droši startējiet. Bet šodien ir pēdējā diena, kad var pieteikties uz rītdienas spēlēm Ainažos. Jā. Rītdien vairs nevarēs pieteikties. Nu, es zinu, ka tomēr gadās šie izņēmumi, kad mēs esam aicinājuši komandas droši braucies rīt no rīta laicīgi. Tikai ziniet to, ka nu, smaukties nevajadzētu ar šiem augstākās un pirmās līgas spēlētājiem, jo tāpat to arī pēc spēles to pārbaudīs noteikti. Nu, var noteikti arī no rīta ierasties. Galvenais, paņemiet dokumentu, personu apliecinošu dokumentu, es domāju. Un arī dalības maksu. Dalības maksa 50 lati no komandas. Tas ir tikai tādēļ, lai drusku ierobežot to tādu domu, kad ai, pieteiksimies, ai, neaizbrauksim. Nu, lai disciplinētu pašu komandu. Svarīgi, manuprāt, ir arī tas, ka čempionātu var skatīties bez maksas. Kāda kopumā ir vispār situācija ar skatītājiem? To ir daudz vai maz? Kā kurā posmā īstenībā? Nu, parasti jau skatītāji ir draudzenes, piemēram, tiem vīriem, kas spēlē futbolu, vai
bērni, sievas vai kaut kā tā. Nu, ļoti gadās, kad ir ļoti plašs apmeklētāju skaits. Man liekas, visplašākais bija pagājušo gadu noslēguma posmā Skonto stadionā. Diezgan pilnas tribīnes. Ir apmeklētāji nāk un skatās. Tā kā, protams, ka arī vietējie iedzīvotāji brīd, kad notiek skaļa mūzika, notiek kādas izdrības, nāk un paskatās. Arī nav nekādi ierobežojumi, nāciet skatīties. Savukārt no 5 čempionāta posmiem nu jau vairs ir atlikuši 3. Šajā nedēļā Ainažos, jau nākamajā nedēļā Madonā, savukārt pēc 2 nedēļām Preiļos. Tomēr es pievērsu uzmanību vietai, kurā notiks fināla sacensības. Tas ir Jelgavā. Šo pilsētu droši vien, kad neizvēlējāties netīšām. Nu, protams. Protams. Nu, pie kam? Pie kam? Jelgavā ir tāda situācija, ka Jelgavā ir pilnīgi jauns stadions. Stadions ir komandai, kura ir Latvijas čempionāts. Čempioni futbolā. Tas ir Jelgavas futbola klubs Jelgava. Un bija iespēja, un viņi ļoti labi nāca pretī. Nu, un tad šogad notiks fināla posms lieliskā futbola stadionā. Līdz šim notika 2 fināla posmas Skonto stadionā, kas ir nu, absolūts nu, tāds līderis vietas izvēlē, kur var vien notikt futbola spēle. Jo es padomāju, ka vienkārši amatieri tiek kādreiz uzspēlēt uz laukumu, uz tā zāliena, kur notikuši visas Latvijas izlases lielākās spēles. Tā kā arī tā ir bijusi ļoti laba izdevība. Šogad Jelgavā mūsu dzimtajā pilsētā. Jā, tieši to es arī vēlējos uzsvērt, ka šī te ir jūsu pilsēta, prātavētras pilsēta. Tā to nodēvē. Jums ir arī labs mērķis Mīteva Open čempionātam. Varbūt var nedaudz pastāstīt par to. Nu jā, nu šis mērķis arī ir tāds, kā es jau minēju, kad apzināt komandas visā Latvijā, apzināt cilvēkus, kas ir sportot griboši, un tādi ir ļoti, ļoti daudz nāk. Un sacensties savā starpā, jo šis sacensību garš uzreiz arī iedod tev tādu cīņas sparu un iedod tādu komandai tādu iekšējo garu un noskaņojumu. Jo iepšķiru kāds sauklis saka, katrs zin kā labāk vajag. Nu, ziniet, skatāmies, kad sporta pārējais vienmēr ir, kur kāds, nu, katrs pie savu televizoru ļoti labi māk komentēt, kā tur vajadzēja iesist to golu vai kā vajadzēja apzīt tajā un tajā brīdī pir sacensībās kaut kādās moto. Nu, tad arī ir sauklis. Katrs zin, kā labāk vajag nāc un pierāda. Plus vēl arī nebūt vienkārši kūtriem un būt sportiskiem, nesēdēt lieku reizi kādā krogā vai kaut kur vienkārši pie televizoru nosēdēt, bet iet sacensties, iet trenēties un būt aktīvam. Tātad es arī aicinātu, protams, ikvienu nepalikt malā un galgalā beidzot parādīt, kā tad ir jāspēlē tā pa īstam. Mērķi ir patiešām apsveicami, tad jau arī novēlu jums, lai izdodās un noteikti uzvar labākais. Paldies tam liels, Māri. Jā, labi, liels paldies jums un gaidīsim noteikti tribīnēs iepšu uz zālienu ar bučiem kājā. Tad jau uz tikšanos, jau labi. Spēlēs. Paldies, paldies, tā. Šobrīd dodamies muzikālā pauzē, bet pēc tam sazvanīsimies ar Mīteva Open 2011 komentētāju Lauru Lisbovski.